Maskavieša Rubina Makārova dzimtas mātes līnija sakņojas Latvijā, tāpēc šajos Ziemassvētkos viņš ir ieradies Dundagā, lai uz īpašu sarunu aicinātu dzimtas piederīgos. Rubens Makārovs ir žurnālists un producents no Krievijas, kur vecpacmāmiņa Agnes nāk no Dundagas puses Gansmaņa dzimtas, bet Maskavā nonāk uz Pirmā pasaules kara laikā. Vecpacmāmiņa Agnes vienmēr bijusi daļa no vīriešu dzīves, jo uzaudzinājis viņa mammu Margaritu. No mammas Rubens arī dzirdēs gan latviešu dziesmas, gan ar Latviju saistītas stāstus. Spilgtākais, kas iespiedēs atmiņā, ir par to, kā vecpacmāmiņa tirgū pirkus sviestu. Kādu dienu Maskavas tirgū latviešu tirgojušies ar sviestu, bet ap viņiem bijusi liela cilvēku drūzma, tāpēc viņi kapēks ieķinu uz kādā papīrītī un met uz tās tirgotājiem, bet tie pretī metuši sviestu. Viņi vēl atlaida, kā latvieti dabūjusi. Margarita gan pat uz Latviju nav devusies, jo vienmēr mākušas bailes, ka tur neviens negaida. Šīs bailes ģimenē iesakņojušās pēc 1925. Gada, kad Agnes devusies uz Latviju, bet izraidīt kā padomu savienības spiedze. Sākotnēji šādas bailes bijušas arī Rubenam, bet kādā brīdī viņš saprata, ka jāizzina savas saknes. Tā ir ģimenes folklore, daļa no manas dzīves, kuru vairs nav iespējams izmainīt. Un jūtu, ka viņa liek ar to kaut ko darīt, un kādā brīdī es saprotu, ka vecmāmiņa grib uz dzimteni, un lūk, es viņu atvedu. Atrast Gansmaņa dzimtas pādus, kur Dundagā dzīvojas 19. un 20. Gadsimta mijā, Rubenam nav bijis viegli. Meklējumi uz priekšu sākuši virzīties vien tad, kad Rubens sazinājies ar vietējo Dundagas avīzi. Ar tās starpniecību atrast kādu sievieti, kur informējusi, ka no Gansmaņiem cēlušās Dinsbergu un Jānbergu dzimtas. Tās ir viens no plašākajām dzimtām Dundagas pusē. Tas ir tā kā pienākums. Nu, vispār cilvēkiem citam vajadzētu palīdzēt. Tas ir viens. Lielā daļa dundaznieki ir rādi tādi. Tur viņam ir liela taisnība. Nu, tad tie rādi ir ļoti tālāko paaudzēju. Publikācija avīzē uzrunājas arī vietējo bibliotekāru Daigu, kur pētot vecās baznīcas grāmatas atradusi vecpacmāmiņas Agneses piederīgos. Pateicoties viņai, Rubens arī uzrunājas par savu vectēvu Ernstu Gansmanu, kurš Dundagas pilī strādājas par vagaru. Atrast informāciju gan nesot bijis viegli. No tas jau nav vienkārši process. Tā ir, jāsaka, ļoti liela meklēšana. Ja jūs kādreiz paskatītos, kā tur ir ierakstīts tajās baznīcas grāmatās, nu tad tur ir tāda, ka kādu bijuši to laikti mācītāji. Iedomājieties, tie taču ir tā kā 800 gadi. Uz Rubena organizēto tikšanos gan nebija ieradies neviens piederīgais, toties bija sanākuši vietējie, kur arī ir gatavi palīdzēt meklēšanā. Tāpat maskavietis satika Ineta Balodi, kas jaunībā ciemojusies pie Makārovu ģimenes Maskavā. Un tad vakaros, kad mēs atnācām mājās, tad mamma Māra vārīja tēju. Un tad mēs runājāmies par pagātni. Viņa mums rādīja savas vecmāmiņas bībeli, latviešu ierakstus mēs tur atradām. Tuvākajā laikā maskavietis plāno apmeklēt kādu sievieti, kur uz tikšanos ierasties nevarēja sliktās veselības dēļ, bet zināt, ko vairāk pastāstīt par Gansmaņa dzimtu. Tāpat viņš vēlas izstāgāt vecpacmāmiņas bērnības takas. Aneta Bartholdt, Krīsts Rūdeks, Telus televīzija.